Un mums ir vēl viens panels, un es lūgtu tajā ieņemt vietu šeit klātienē. Mums ir Elmārs Martinsons, ja? Elmār, lūdzu, Rīgas nama pārvaldnieks. Mums ir uz vietas Ines Andersone, pilsētas attīstības komitejas vadītāja. Mums šķiet, Edmunds arī ir uz vietas, prieks redzēt Edmundu, lūdzu, arī šeit ieņemt vietu, un mums ir Viesturs Celmiņš uz vietas, un mums ir daži panelisti attālināti. Es ceru, ka mums ir pievienojies Reins Bērziņš, Altumvaldes priekšsēdētājs, Mārtiņš Vannaks un Ilmārs Millers. Es gribētu dot vārdu, jā, Mārtiņ? Man ir arī 30 sekušu paziņojums, mēs esam uzdevuši jautājumu. Jā. Kāds ir pirmais solis, kas jādara Rīgai, lai jūs varētu teikt, man ir ideāls mājoklis? Un šis jautājums būs atvērts visu diskusijas laiku, tā kā jūs droši varat runāt, un mēs noskaidrosim, ko auditorija domā par šo, un iespējams jums arī pašiem ir savas atbildes. Un vēl tie jautājumi, ko mēs nespējām atbildēt, daudz no viņiem bija diezgan labi, viņi neko nepazudīs pēc laika, mēs atbildēsim šos jautājumus individuāli, publiski, un tos varēs apskatīt arī kādā no pilsētas arhitekta biroja postiem. Jā. To tiešām mēģināsim darīt, apkopot neatbildētos jautājumus, un šobrīd es gribētu vārdu dot, jā, Reinim Bērziņam, Altum vadītājs, mazliet iepazīstināt mūs ar to, ko Altum plāno, kādi ir plāni, un varbūt mazliet reflektēt par dažām šeit jau iepriekšējā panelī izskanējušām idejām par tādu kompleksu renovāciju. Jums ir zinām pieredze renovācijā visā Latvijā, vai un kādi šeit ir jums no pieredzes ieteikumi, varbūt pa lēmumu pieņemšanu, kaut kas no prakses, no ikdienas, kas ir ļoti saistīta ar jūs darbību. Lūdzu, Reini, vārds tev. Jā, es ceru, ka mani var dzirdēt labi. Labdien visiem! Paldies, ar pārtraukumiem arī bija iespēja paklausīties šodienas diskusiju, un, protams, bija vairāki arī punkti, kuras tā kā varēja saskatīt arī to Altuma vektoru, kur mēs varētu kaut kādu viedokli sniegt, un es varbūt sāku no sākuma tie pāris fakti par Altumu kā tādu, un to, kā šobrīd arī ir tā varbūt tā sajūta, ka visā tajā informācijas guzmā par to, kādas tikai programmas nenāk klāt gan no valsts tieši, vai no Eiropas Savienības institūcijām ir kaut kāda papildus finansējums, un miljonu un dažkārt miljonu tiek piesaukti turp, šurp. Es vienkārši varbūt iedošu to skolu, kas ir Altums šajā brīdī, burtiski pāris minūtēs, tad to, ko mēs jau daram, nevis darīsim, bet jau daram, un tad tās lietas, kas nāk jaunas arī šobrīd. Tas pirmais ir, runājot par Altumu, mums ir jāakcentē, ka mēs praktiski gandrīz katrā no aptuveni 25 programmām, kas mums ir, un liela daļa ir tāds, kas ir jau dzirdēts, ne tikai aizdevumi, garantijas, riska kapitāls, bet, piemēram, vienīgais mājoklis un arī cits, pa kurām es arī šodien varbūt mazliet vēlāk pieskaršos vēl. Mums praktiski viss ir kā finanšu instrumenti, ja tie arī daudzkārt ir tikuši minēti, un tad vēl viens tas atgādinājums, tā principā ir nauda, kas vienkārši tā valodā, sakot, ir jāatgriež. Nu, kā aizdevums, kā garantija, pretējais tam parasti tiek minēts grants. Tad viena no ratajām vietām, kur mēs tomēr esam gatavi startēt ar grantu, ir tieši energoefektivitāte, ar mājas siltināšana, ko es jau arī, kā minēju, būs lietas, kuras es vēlāk tā kā nokomentēšu. Vispārējais mums ir finanšu instrumenti un programmas mums ir aptuveni 25. Mēs ir īpaši pēdējā laikā esam diezgan nopietni audzējuši portfeli pirms 5 gadiem, kad Altums tika izveidots. Mēs sākām mūsu darbību un Altuma portfels tajā brīdī bija aptuveni 350-370 miljoni. Mēs šobrīd esam ar portfeli, kas ir 800 miljoni, liela daļa no tā arī tiek novirzīta šādā vai tādā veidā arī tam, kas ir saistīts ar mājokļiem, vai tā ir mājokļa programma, vai tā ir ēku siltināšana, un vispārējais es arī iezīmēšu varbūt skaitļus šajā sektorā. Bet tad mēs augam tajā pašā laikā, kāpēc es pasvītroju gan finanšu instrumentus, gan arī šo te faktu pa portfeli. Tas mums līdz šim arī ir, vienmēr ir izdevies arī līdz Covid, un Covidā mēs to turpinām, ka mēs arī veicam zinām finanšu disciplīnu. Mēs neesam kā iestāde, kur vienkārši ir kaut kāds finansējums, kurš ieplūst un izplūst. Mēs skatāmies, lai katra programma izņemot tās, kas ir, piemēram, grantu elementu, lai tām ir kapitāla atdeve, un no tā ir visa izrietošās sekas. Mēs ļoti rūpējamies arī par peļņas rādītājiem un vispārējo,
mums nav pašmērķīgi ļoti daudz nopelnīt, bet mums ir zinām kapitāla atdeve, un tāpēc tas rokraksts mums ir tāds, kā jau es minēju, ka kad mēs vairāk esam uz finanšu instrumentiem, vismaz tik ilgi, kamēr mēs esam kā kapitāla sabiedrība, vairāk līdzīgs uzņēmumam, vairāk līdzīgs bankai nekā iestādē. Tas bija tas ievads. Pa konkrētiem instrumentiem ļoti vienkārši. Tas pirmais bloks konkrēti instrumenti, ko Altums dara. No visām šīm 25 programmām tādas vispārīgās, kuras es gribētu minēt, kuras izmanto arī gan būvnieki, gan arī tie, kas vēlas arī mājokļus attīstīt kaut kādā veidā, bet tie ir tādi, nu, teiksim, varbūt marginālāki gadījumi, jo tās nav speciāli mērķētas programmas, mums ir šādi instrumenti pieejami. Principā tā ir garantija līdz 5 miljoniem, tad uzņēmums dodas uz banku, viņš grib realizēt projektu, nu, tipiski būtu situācija tāda, ka banka pasaka, jā, mēs skatāmies, projekts varētu būt interesants, tas, kas mums dara bažīgu, ka šeit ir, piemēram, pamats nodrošinājums. Šādā gadījumā uzņēmējs vēršās Altumam. Ļoti īsā laikā mēs izanalizējam šo gadījumu un, principā, esam gatavi jā vai nē pateikt līdz garantijai, kā jau minēja, līdz 5 miljoni. 80% no darījuma intensitātes, jā, tātad abām šīm komponentēm viņas nedrīkst tik pārsniegt, tātad ne 5 miljoni, ne vairāk par 80% mēs varam garantēt no kopējā darījuma, bet tātad 80% ir pietiekami daudz. Tas ir maksas pakalpojums. Bet likmes vidē varētu būt, nu, procents varbūt mazliet vairāk, kā kurā gadījumā ir reizes, kad ir mazāk, jā. Tā kā tas ir maksas pakalpojums, tas sadārdzina kaut kādā mērā projektu, bet tajā pašā laikā ir jāsaprot, ar ko tas nāk līdz. Tas nāk līdz ar garantētu apjomu darījumam, kur tā tad uzņēmējiem uzreiz atkrīt ļoti nopietna problēma, jo ļoti bieži projekti netiek realizēti nodrošinājumu trūkumu. Otrs mūsu instruments ir paralēls aizdevums, nu, tādā angliskā variantā tas ir mezanīna aizdevums. Un tas principā ir tā reize, kad mēs viņu piešķiram aizdevumu, bet mēs katru reizi to varam izsniegt kopā ar bankas aizdevumu. Tātad paralēli iet bankas aizdevums, paralēli iet Altuma aizdevums, tie ir līdz maksimāli 5 atkal miljoniem, 5 miljoni līdz Covid laikā mums mandāts bija vairāk uz SMI. Lieliem uzņēmumiem mēs varējām ļoti retos gadījumos kāds pakalpojums piedāvāt. Šobrīd tā situācija mainās. Bet nu, vēsturiski mums tās summas ir 5 miljoni, gan garantijās, gan 5 miljoni paralēlijos aizdevumos, ja? Un arī šeit pakalpojums ar tikt izmantos. Mezanīna aizdevums pēc definīcijas, ja paralēlēs viņš ir, tas ir tāds, kurā parasti, ja mēs izsniedzam banku, banka dod aizdevumu, banka paņem pirmo kārtu nodrošinājumam, nu, un tad tie parasti, kas izsniedz mezanīna aizdevumu, to dod uz likmēm, es tagad nepārspīlēju tirgu, jūs redzēsiet mezanīna aizdevumus, tepat ne tikai Latvijā, bet arī Baltijā un varbūt arī Austruma Eiropā, Polija, citas valsts jūs redzēsiet mezanīna aizdevumus ar likmēm 12-15%, tie, kas ir dziļi finansējis, zina, par ko es runāju, un tāpēc viņiem būs pārsteigums, ka Altums var piedāvāt mezanīna aizdevumu, kas ir likmes 3,5, 4,5, un kāpēc es nesaku precīzi, jo mūsu programma ir uzdizainēta tā, ka tā likme būs identiska tam, ko ir izsniegusi banka. Piemēram, ja banka būs izdevusi aizdevumu un tā likme būs, piemēram, 3,9 vai 4,3 vai jebkura cita likme, mūsu noteikumi ir tādi, ja mēs izsniedzam šo paralēlu aizdevumu, likme ir identiska. Ja es iepriekš teicu, ka tas ir, mēs esam samazinātu nodrošinājumu prasībām un tajā pašā laikā lepojamies, ka mums ir Moody's reitings, ka mums ir augoša peļņa, ka mums ir biržas izcelības balva, kā mēs to varam samērot šo risku un šo zemāko likmi pakalpojumam, mēs to varam izdarīt pateicoties Eiropas Savienības fondiem. Šī programma mums ir uzdizainēta tā, ka tam riska segumam, tam lielākajam riskam, jo ar to šo to likmi nevar atpelnīt šo te likmi, ja kāds no projektiem defaultē, tas ir Eiropas Savienības fondi, kas ir nolikti kā riska segums, tāpēc šis ir ļoti atraktīvs piedāvājums un to aicinām izmantot pēc iespējas vairāk. Un trešā, varbūt arī tā vispārējā lieta pie tādiem lielajiem nosacījumiem, mums lielajiem instrumentiem, jo mēs joprojām augam, bet tātad 5 miljonu garantijas, 5 miljonu mezanīnas, un trešais ir nepilni 3 miljoni, ir tiešais aizdevums 2,85 precīzi, ko mēs varam izsniegt tieši tāpatās kā banka. Reizēs, kad banka nav izsniegusi aizdevumu, kuru mēs varam garantēt, jo mēs ar bankām nekādā veidā nevēlamies konkrēt, mums ir pirmais ir garantija, un ja klients var saņemt aizdevumu bankā, tad lūdzu izmantot šo iespēju, un tad mēs to varam garantēt. Otrs ir, mēs varam iet paralēli aizdevumā ar banku, kā jau es minēju, un trešais ir, ja kaut kādi iemesli pēc banka to nefinansē, piemēram, Bāzels kritērija, viņu prāt var netikt izpildīt šiem konkrētiem projektam, tur ir pārāk liels risks. Nu, tad, bet projekts varētu būt labs, ja, un
tad Altums varētu iekšā ar savu aizdevumu, kā jau es minēju šo summu, un likmes atkal, likmes mums būs līdzīgas kā bankai, un ja jūs teikt, kur te ir tā atšķirība ir tajā, ka mēs ejam, kā es minēju, riskantākos projektos ar mazāku nodrošinājumu, ar mazāku pašu kapitālu, bet tas neatceļ nekāds prasības no biznesa plāna. Šis bija pirmais bloks, ko es gribēju iezīmēt šie te vispārējās programmas, ja, un lai nav jāsērpo pa mūsu mājaslapu, lai gan mēs esam cenšies to uzsaistīt ļoti vienkāršu. Programmas ir uzreiz skaidrs, kas ir iedzīvotājiem, kas ir uzņēmumiem, kas ir vēl nopietnākiem uzņēmumiem, neiesācējiem, ja, tad šie ir tie bloki, ko es šādās reizēs varbūt pirmās raksturoju. Otrs varbūt jau precīzāk šīs dienas tematam arī un vairāk uz tos punktus, varbūt, ko es arī dzirdēju, tāpēc varbūt arī reflektētu. Pirmais ir māja siltināšana. Un daudz arī tiek runāts, un pa ceļam varbūt ir arī tie, kaut kur varbūt arī ziņās parādās, Altum ir pabeidzis programmu šī gada sākumā, tad ir piešķirts papildus finansējums, būs jaunas naudas un tā tālāk. Es tā varbūt pēc kārtas, tad pirmkārt, kā jau es minēju, viena no retajām programmām, kur Altum izdarīja atkāpi, izveidot Altum, mēs pieņemam lēmumu, ka šī būs lieta, kur mēs izsniegsim grantu. Tas, godīgi sakot, mūsu tas algoritms, kā Altum strādā, kā es minēju, ir vairāk bankām līdzīgs un tā tālāk. Mums tās ir lietas mazliet klapas, bet mēs to izdarījām. Tā iemesla pēc, ka redzējām, ka mēs ar vienu konkrētu publisku naudu varam izdarīt vairāk. Mēs šajā programmā mums piešķīra 156 miljonus, un mēs esam uzdizainējuši to tā, ka mēs varam izsniegt grantu, bet tātad ne 100% grants šajā programmā ir, piemēram, grants līdz 50%, un otru šo te pusi iedot bankas, un ja nedot bankas, tad mēs varam to finansēt. Kā tad ir labums šādai struktūrai? Ļoti vienkārši, ja programma ir kopā 156 ar publisko naudu, kopā ar banku aizdevumiem viņi tika uzdizainēti kā kopā ar 300 miljonu, tad lielāks efekts tautsaimniecībai, un tas ir arī bijis šis mūsu mērķis, un tas ir tas, kā mēs strādājam. Janvārī mēs neliekšos ar zināmu pompu, bet bijām lepni par spīti tam, ka kādos individuālos projektos var būt problēmas, un mums ir aptuveni 800 pāri mājas, kas mums ar šo te programmu tiek siltinātas. Kopumā tas mums ir bijis arī veiksmes stāsts, ko arī toreiz gan ministri pasākumos teica, gan kopumā, ka ir pietiekami virkne programmas, kas vēl nu, janvāra mēnesī tika identificēts, kur fondu apguve, labā vārda nozīmē apguve, ir bijusi iekavēta, tajā skaitā daudz lietas ar energoefektivitāti. Mēs janvārī paziņojām, ka pieteikums mēs pārstājam pieņemt, jo vienkārši mēs esam to sasnieguši. Un, jūs ļoti labi zinat šo situācijas pacagrāk, es dzīvoju šādā tā līdzīgā mājā, gan no Cēs puses, gan arī vēlāk arī Rīgā dzīvojot, un es ļoti labi zinu šo te, arī, nu, šos iedzīvotājus un tos aizspriedumus, kas bieži ir šādās te mājās, un mēs sākumā ar to saskārāmies, bet veicām milzīgu darbu, mēs fiziski mūsu komanda braukāja apkārt un veic arī šīs skaidrošās vietas konkrētajās sapulcēs, un arī paldies par visām citām aktivitātēm, un ko veicām kopā arī ar ekonomikas ministriju, kopumā tam ir bijusi atdeve un programma lēnām, bet ieskrējās. Un mēs redzējām, ka, kā jau es teicu, šajā gada janvārī mēs arī apturējam to pieteikumu pieņemšanu. Covidam ir daudz mīnusi, bet ir arī jāatzīst, ka lietas, kas notiek ātrāk, un viena no lietām, kas notika paralēli, par to arī paldies valdībai, mums tika dots mandāts šobrīd, lai tiktu līdz nākamajam atkal ciklam, kad ir lielāks finansējums piešķirts, tika iedalīt arī papildus 35 miljoni, ko mēs arī šobrīd izlietojam, nosacīti divās daļās, ar vieniem 15 miljoniem mēs turpinam siltināt jau tos esošos pieteikumus, kuriem likās, ka tika sasniegt, bet mēs bijām pateikuši stop, un tad mēs varam turpināt arī ar tiem strādāt, tie ir vieni 15 miljoni, un otri 20. novembrī, burtiski tātad, cik ir palicis nepilnas divas nedēļas, tātad būs, nu, pilnas divas nedēļas, ja atskaita svētkus, ja, bet, nu, principā tās ir ļoti īsts termiņš, mēs 20 miljonus anoncēsim, ka ir nākamajām mājām pieejams šis te finansējums, skatīsimies līdz 100 mājām, arī šis te atbalsta elements, ko mūsu speciālisti ir gatavi atkal papildus pieņemt, un mēs ceram, ka atkal tā interese būs. Nav bijusi milzīga, bet šur tur tā parādās, ja tā kā mums ir tie divi uzdevumi, pirmais tikt godam galā ar tā mājām, kas tika iesniegts, un esam priecīgi arī par šo valdības atbalstu, kas tika sniegts arī Covid laikā un papildus finansējumu, kas var tikt lietā šajā programmā. Tas ir par energoefektivitātes programmu. Otra programma, kura ir ļoti zināma arī Latvijā, un man ir liels prieks, ka visus sešus gadus
šis ir sestais jau gads nākamais, kas ir paredzēts, tai vienmēr ir atrasts finansējums, lai cik varbūt kādreiz arī bijusi tā sajūta, ka notiek diskusijas, un tā ir mājokļa programma. Un šeit es gribētu vērst uzmanību, ka mājokļa programma arī ir tikusi dizainēta kā finanšu instruments, un sākumā mums varbūt bija arī mazliet grūti, jo daudz sagaidīja grantu, bet nu tā kā tie bija sākotnēji tur pāris miljonu, un vēlāk nostabilizējās uz aptuveni 6-7 miljoniem gadā. Tas bija finansējums, kuru mēs piešķiram tādām ģimenēm, kuras vēlas iegādāties mājokli, vadoties no tā, cik ir bērni, viens, divi vai vairāk, jūs zinat, ir šis te garantijas elements, un šobrīd varbūt neejot detaļās, tad mēs esam priecīgi, aptuveni 30 miljoni ir tikuši izsniegti, mums mazliet mazāk, tātad ir virs 100 miljoniem garantētais apjoms, bet tā kā mēs izsniedzam tikai to pirmās daļas garantiju, darījums jau visi noticis vairāk kārt lielākā apjomā, un pēc tiem datiem, ko mēs esam ar bankām rēķinājuši, efekts tautsaimniecībai ir vairāk nekā 900 miljonu, tātad ar pārdesmit miljonu lielu publisko finansējumu mēs esam pacēluši aptuveni 34-35 reizes lielāku efektu tautsaimniecībai, kur tiešām mums ir arī, paldies, ir bijis ne tikai no bankām, bet arī no asociācijām. Ja šeit ir arī Mārtiņš Vanaks, kurš arī ir bijis vienmēr klāts šajā sarunās, un paldies arī viņam un komandai par to darbu, jo bieži arī mums tie dati ir bijuši nepieciešami, lai mēs varētu caurspīdīgi parādīt, ko mēs varam izdarīt. Ja, un tiešām šeit mums vienmēr arī mūsu ministrijas, ja, kas ir gan mūsu akcionāri, finanšu, ekonomikas un zemkopības ministrijas, gan arī valdības kopumā, vienmēr ir atraduši finansējumu, un šobrīd ir arī tās ziņas, ka programma, protams, tiks turpināta, un jūs esat dzirdējuši, ka ir arī šeit jauni elementi, kas būs arī, šobrīd ir arī viens tāds jauns elements, kas varētu būt grants, tas ir balsts, pa ceļam mēs esam arī jauno speciālistu izstrādājuši, kuras gribētu mazu piebildi, šeit valsts neiedeva nekādu publisku finansējumu, tajā brīdī mēs to izstrādējām uz komerciālas bāzes, un mums ir liels prieks arī, ka tur pietiekami ievērojams klientu skaits ir pieteicies. Tātad šī ir tā otra programma. Un trešais... Laika ziņā lūgums mazliet kompaktāk lūgums, ja? Paldies. Jā, es atvainojos, es varbūt pabeigšu to savu intervenciju ar to pēdējo tieši sadaļu, kur būs tā kā noslēdzāšanā manas puses par to, ko mēs darīsim tad uz priekšu. Kā es jau minēju, mājas siltināšana es jau noraksturoju, un tur tas darbs tiek turpināts, un vēl papildus porcija būs burtiski 20. novembrī. Otra lieta ir mājokļu garantijas, kuras arī tiek turpinātas jaunajām ģimenēm, jaunajiem speciālistiem un arī ar šo te balsts programmu. Un trešā lielā lieta ir īres nami, kuras arī šeit vairākas reizes piesauca, un kurā mēs tā ļoti vienkāršoti tādā fast forward režīmā lecot arī ir bijis vairāk kārt arī aicinājumi iedot mums modeli, kurā mēs bijām parādījuši, ka nosacīt uz tādu pilotu projektu, ja mēs runātu par aptuveni 30 miljonu pilotu projektu, ja, kur tad jāskatās māja vidē būtu 3-3,5 piemēram miljonu celtniecība, mums vajadzētu aptuveni 5,5 miljonu riska segumu, un nav svarīgi, kāpēc ir tādi aprēķini, kuru mēs varētu pacelt, piemēram, ar starptautisko finanšu institūciju palīdzību uzsaistīt lielāku šo te programmu. Tajos brīžos varbūt finansējums netika rasts, bet tieši pēdējie mēneši ir bijuši ļoti aktīvi, tajā skaitā atvaldēt šim te papildus naudām, kas nāk arī dēļ Covid ietekmes. Šeit es varu apliecināt, ka no mūsu arī akcionāriem bijusi nemitīga interese un apsolījuma, ka būs arī šeit finansējums, kas būs būtiski lielāks. Mēs esam gatavi ar šo te algoritmu iet uz priekšu, un šeit tātad gan Rīgas kontekstā, gan visas Latvijas kontekstā, protams, vēsturiski ir vairāk gājusi runa par to, ka tas būtu reģionos. Bet tā, protams, ir izšķiršanās, kas ir politiski, kurā vai būs kaut kāds arī virzības, piemēram, pieejams Rīgai, bet katrā ziņā šāds modelis saistībā ar īresnamiem ir no Altuma puses izstrādāts. Un pēdējā lieta, varbūt tāda, kur es neminēju, kas ir salīdzinoši neliela, bet mēs ceram, ka ar laiku ieskriesies, ir portfeļu garantijas privātu mājām arī darbu veikšanai, bet tas varbūt šobrīd ir salīdzinoši nelielāks produkts, bet arī gribu pieteikt to, ka tas ir arī šobrīd izstrādās tieši Covid laikā, un es ceru, ka arī ieskriesies. Tā kā paldies, jā, atvainojos, ka to 2 minūtes pārtērēju, un ja kas, esmu gatavs atbildēt uz jautājumiem. Paldies, Reini, jā, paldies, protams, lietas nopietnas un pakalpojumi būtiski no tā, ko es dzirdēju, tātad gan grant programma siltināšanai, gan atbalsts jaunām ģimenēm, gan turpināsies un nāk iekšā programma īresnamu jaunu ēku būvniecībai. Jautājums kāds karstais, Mārtiņ?
Jeb kas tev ir? Jautājumi karsti nav. Ir pirmie trīs varianti par to, ko vajadzētu darīt Rīgai, lai man būtu ideāls mājoklis. Ne man, es neesmu rakstījušos. Labi. Jā, tad varam iespēties, bet turpinam, jā. Jā, turpinam sekot līdz. Labi, paldies, Rēnim. Es gribu dot vārdu Mārtiņam Vanagam, mēģināt īsi Mārtiņ ieskicēt prioritāru darāmo, lai attīstītāji Rīgā būtu, nu kā teikt, aktīvi un tiešām darbotos gan pie mājokļu tirgu jaunā būvniecībā, bet, kā mēs šeit dzirdējām, pietiekam liels uzsvaru uz renovāciju, ir tiek gaidīts, jā. Lūdzu, Mārtiņ, ja var pēc iespējas īsi, jā. Es mēģināšu, trešdaļu no Rēņa laika aizņemt. Kā varētu teikt, tad es esmu Mārtiņš Vanags, es pārstāvu nekustamā īpašuma attīstītāju aliansu, kas apvieno 25 nozīmīgākos nekustamā īpašuma attīstītājus Latvijā. Man no sākuma, es pirmkārt gribēju izteikt pateicību, es biju tā, kā no sākuma pieslēdzies konferencei un domāju, ar vienu ausu paklausīšos, bet kad Dagnī sāka prezentēt to pētījumu, es teikšu konstatēju, ka man ir ļoti interesanti, un šis pētījums ir tāds kā gandrīz svaiga gaisa malks, tā kā paldies tiešām Dagnijam Viesturam, man liekas, ļoti, ļoti labs pētījums. Es nezinu, ko tā Rīga X, ko tas X nozīmē, bet nu vismaz kaut kas katrā ziņā, kaut kādas svaigas vēsmas tur bija vērojams. Man bija divas īsas replikas vēl, klausoties konferenci. Alijai Turlajai bija jautājums par balansu starp īres mājokļiem un mājokļiem, kas ir īpašumā. Man liekas, tas jautājums netika īsti atbildēts. Nu, statistiski raugoties, šobrīd Latvijā īres tirgu ir aptuveni 15% mājokļu, un ja kādam tas tad pārējā 85% ir īpašumā. Nu, Eiropas Savienībā vidēji tas balanss ir tāds, ka īres tirgu ir aptuveni 30% mājasaimniecības saskaņā Eiros, tad datiem tā kā Latvijā visam īres tirgu būtu jāaugums vismaz divreiz, lai sasniegtu nu, tā Eiropas Savienības etalona vērtību. Nu, Vācijā, piemēram, tas man liekas ir 50 vai 60%, bet tā ir īpaša situācija. Un Inesai Andersonai vēl bija jautājums par to pazudušo vidusšķiru, vai ko bankas domā, vai tur vienkārši nav problēma ar to, ka cilvēki nevar pierādīt savu ienākumu legalitāti. Un īstenībā tas ir ārkārtīgi nopietns jautājums, jo cik man zināms, Latvijas bankās, nu, ko tas tās, nu, tā bankas baigi staļi par to nerunā, bet, teiksim, vairākums vai pat absolūtais vairākums izsniegto kredītu atteikumu ir, hipotekāro kredītu atteikumu, ir nevis tāpēc, ka cilvēkiem, teiksim, nebūtu ienākumu, bet viņi nespēja pierādīt savu ienākumu legalitāti. Tas, protams, ir ļoti nopietna struktūrāla problēma, un iespējams ieviest kaut kādas korekcijas arī tajos, teiksim, datos, ar kuriem publiski operē saistībā ar mājokļu pieņemību. Lūk, tā, bet ko es vēlējos teikt saistībā ar Guido jautājumu. Tātad, man šķiet, ka viena lieta, ko domājot par to, kā Rīgas pilsētai varētu šo te mājokļu problēmu, kas tiešām nu, ir fundamentāla problēma, jo, nu, es vēlreiz varu tikai atkārtot, ja 72% Rīgas iedzīvotāji dzīvo padomu laikos būvētos, neatjaunotos, nesildinātos mājokļos, nu, teiksim, ja tā situācija būs tāda pati pēc 20 gadiem, tad droši vien kāda mūsu mājokļu politika būs bankrotējusi. Es arī domāju, ka, teiksim, nu, šeit izsniegšos idejas, ka vajag tikai pievērsties mājokļu renovācijai, ir nepareizas, jo, nu, teiksim, šie mājokļi tomēr liela daļa vismaz no tiem, vai lielākā daļa ir būvēta padomu laiku industriālajiem darbspēkam, nu, kas, teiksim, vienkārši neatbilst 21. Gadsimta prasībām. Protams, daļu var selektīvi renovēt, atjaunot, varbūt veidot kaut kādu labāku dzīvojamo vidi, bet es domāju, nu, teiksim, domāt, ka vienkārši vajag atjaunot visus padomu laiku mājokļus, manuprāt, nav pareizi pieeja, nu, jebkādas, teiksim, ilgspējas vietokļu tam līdzīgi. Bet nu, tas ir Rīgas problēma, vēl nosaucot dažus skaidrus, tiešām Rīgā, ja mēs runājam par jaunu mājokļu būvniecību, Rīgā pēdējos 10 gados ir uzbūvēti 8 tūkstoši jaunu mājokļu, tomēr Viļņā ir uzbūvēti 23 tūkstoši jaunu mājokļu un Igaunijā 22 tūkstoši jaunu mājokļu. Teiksim, kā varētu pašvaldību veicināt nu, jaunu vai, teiksim, un arī, nu, arī renovētu mājokļu pieejamību ar savā rīcībā esošiem instrumentiem. Manuprāt, viens tāds, man liekas, šeit
viena lieta, no kā vajadzētu izvairīties, manuprāt, nu, pašvaldībai nevajag kļūt par mājokļu attīstītāju. Tagad, nu, ja mēs, ja visas šīs konkurences rezultāts būs tāds, ka pašvaldība vienkārši tagad sāks konkurēt ar privātajiem attīstītājiem un iejauksies mājokļu tirgu, nu, tas noteikti nav pareizs veids un teiksim, balansē jau uz kaut kādiem konkurences tiesību pārkāpumiem. Tāpēc, man liekas, tas veids, kā par to domāt, ļoti labs piemērs, ko Reinis jau minēja, protams, ir Alku mājokļu programma, kur valsts vienkārši ar finanšu instrumentu palīdzību garantē aizņēmumu. Es domāju, tas būtu tas veids, kādā pašvaldība varētu domāt. Nu, mums man ir trīs konkrēti priekšlikumi, ko pašvaldība varētu darīt. Pirmais ir tā kā super vienkāršs priekšlikums, proti pašvaldība, piemēram, nu, teiksim, lai veicinātu mājokļu pieejamību, piemēram, nu, piemēram, jauniem skolotājiem, policistiem vai tādām profesijām, kas mums ir, teiksim, īpaši vajadzīgas un kur mēs gribētu, lai dzīvo Rīgā, pašvaldība var vienkārši, piemēram, izsolē ar lejupējošu soli, iegādāties dzīvokļus, nu, teiksim, jaunās vai atjaunotās energoefektīvās mājās. Tādā veidā arī, teiksim, netikt veidot kaut kādu, teiksim, sociālu dzīvokļu kvartālu, bet gan būtu, nu, tādi nosacīti subsidēti mājokļi jau, piemēram, nezinu, Bonavs, Jits vai Merka vai citu attīstītāju, jeb kādu uzbūvētās jaunās mājās. Vispār tur vienkārši daži dzīvokļi, piemēram, pirmajos, otrajos stāvos būtu šādi, nu, teiksim, kur tālāk tik vai izīrēt vai tam līdzīgi, teiksim, sociālā vajadzībā. Otra iespēja ir pašvaldība var kļūt par ēnkuru nomnieku arī, teiksim, kaut kā, nu, pieejamu mājokļu veicināšanai īresnamos, tie atkal varbūt vai gan jauni īresnami, gan arī, piemēram, atjaunoti īresnami. Nu, tas gan jāsaka, ir tiešā veidā saistīts ar jauno īres likumu, bet, nu, mēs arī aktīvi kā organizācija pie tā strādājam, un Saimā arī ir daži, teiksim, deputāti, kā Uldze Pilvuriķis vai Gatis Eglītis, kas nopietni pie šī jautājuma strādā, tā kā ir cerības jaunais īres likums stāsies spēkā janvārī. Lūk, tā kā, ja pašvaldība kļūtu par ēnkuru omnieku, teiksim, pateikt daļai no īres mājokļiem, ir privāta attīstītāji uzbūvētā un, prasim, kādam investīciju fondam piederošā īres namā, tas gan attīstītājiem palīdzētu piesaistīt ilgāku finansējumu, tā skaitā, piemēram, no Eiropas investīciju bankas, un tādā veidā, teiksim, palētināt šo te īres mājokli. Tādā veidā, un pašvaldība, teiksim, iejaukos pareizā veidā, veicinot pieejamību, nevis konkurējot ar attīstītājiem. Un trešais veids, protams, ir kaut kāda veida PPP attiecībā uz īres namiem, kaut gan, nu, es tomēr vairāk tos saskatītu, ka tie ir ārpus Rīgas nekā Rīgā, jo Rīgā, nu, tomēr varētu, man liekas, ar tādiem, kā saka, maigākiem finanšu instrumentiem, nevis ar PPP, veicināt mājokļu pieejamību. Nu, tā kā kopumā attīstītā viedoklis, ka Rīgā var tuvākajos 4-5 gados uzbūvēt vismaz 15 tūkstoši jaunu mājokļu ar nosacījumu, ka ir jaunais īres likums un arī pašvaldība, teiksim, pieejama mājokļu veicināšanai iejaucās ar instrumentiem, kurus es minēju. Paldies! Paldies, Mārtiņ, par tādiem precīziem un skaidriem, manuprāt, priekšlikumiem, kā privātie attīstītāji varētu sadarboties ar pašvaldību. Vai ir kādi jautājumi Mārtiņam? Kāds karsts jautājums? Nav jautājumi. Tur ir jautājums šeit. Alija, lūdzu, jautājums. Man jautājums vairāk iepriekšējiem runātājiem, bet varbūt kopā var jūs nepaspēju izdot, bet nu, saistās arī tos, ko Mārtiņš arī teica par jaunu īres nam būvniecību vai kaut kādu balansu atrašanu. Proti, vai Altum arī šajās programmās varbūt arī pieskārāties, bet varbūt varat atkārtot, piedāvā programmas, kas ir domāts tādiem, nu, jaunpienācējiem šajā tiksim, uzņēmējdarbībā, jo, nu, cik vismaz man zināms, ka aizdevumus ļoti labprāt dot tādiem uzņēmumiem, kuriem ir šis know-how, kā strādāt ar īres namiem, kā viņus būvēt, un kuriem ir tāda stabila reputācija, respektīvi, kas ir baltajā sarakstā. Bet, teiksim, ja mēs uzsākam kaut kādu programmu, kur, piemēram, atbilstoši jauniem īres likumam būs iespējas un drošāk, teiksim, būvēt īres namus, vai ir
tā kā droši no Altuma puses, ka šajā nišā vai lauciņā varētu ielēkt arī mazākie un arī vietējie attīstītāji. Mm. Par tādu uzņēmējdarbības paplašināšanu šajā jomā, šajā laukā, nu, tā kā vidējie mazie, tā kā arī ne tikai lielie, ne tikai lielie attīstītāji vai ne tikai lielie un pieredzējušie uzņēmumi. Vai ir komentārs atbilde? Mārtiņš Rēnis? No manas puses, protams, ka komentārs būtu jau arī. Nu, tas arī bija droši vien tas iemesls, kāpēc es iedevu mums mazliet plašāk to skatu un es parādīju arī, ko mēs varam darīt tajā segmentā, kur tās summas ir salīdzinoši nelielākas un tās kredīti ir salīdzinoši nelielāki, ja, ko es jau minēju. Un, protams, bija mazliet nopietnākas programmas, kā piemēram īresnam. Un tas arī bija tas iemesls, kāpēc es sākotnēji arī apstāstīju to mūsu algoritmu, un es teicu, ka mēs esam līdzīgāk bankām. Mēs šajā programmā, vēlreiz, mēs arī tāpēc viņu piesakam, ka šeit nebūs tā, ka vienkārši būs programma, nu tad būs, nu nezinu, nosacīti kā tāds, nu kad uz grantu pretendē, ja tev ir tādi sasniedzamie mērķi, tev ir kaut kāda daudz, kas arī tādā vēlamības izteiksmē, tad ir, nu kaut kāds sniegtais atbalsts, ja. Un mūsu gadījumā, nu tas būs, protams, liels biznesa modeļa izvērtējums, tie priekš mums ir pietiekami lieli kredīti, mēs to veidosim kā programmu, kura būs break even, kura pati pa sevi atpelnīs, katrai mājai mēs ticēsim, ka tajā brīdī, kad mēs izsniedzam kredītu, ka viņai ir jāspēj sevi atpelnīt, tā visa viennozīmīgi ir garā nauda, šeit es runāju, ja jūs prasīs, kas ir garā nauda, es teiktu 18, 20, iespējams 25 gadi, lai to varētu pacelt, ne, tur mums nepietiks ar to, ka Altums emitē obligācijas, tik garu termiņu mēs vienkārši nevaram izdarīt, vai ja mēs izdarītu, es jums labāk to kuponu neminētu, ko tad mēs sagaidītu no klienta atpakaļ, jā. Mums šeit ir nepieciešams valsts riska segums piešķirtais, uz ko es jau minēju, apsolījums ir gūts, mēs to mēģināsim pacelt kopā ar, piemēram, ar Eiropas investīcijas bankas aizdevumu, kur jau mums ir sarunas bijušas un tā tālāk. Un no tā tad arī izriet būs kompānijas, kuras tam kvalificēsies. Un es negribētu melot, sakot, ka te varēs, nu, zin, cilvēks pilnīgi no malas, kurš atnāk, kurš nav bijis nozarē, kurš vienkārši pateiks, nu, es gribētu uzstartēt, pamēģināsim. Mums ir tāds mazāks programmas, kur ir, teiksim, dzīves stila uzņēmumi un varbūt mazāki projekti realizēt, tur to var darīt. Nu, šis būs jau tāds, kur, protams, es runa par lielākiem. Lai nebūtu tā, ka es runāju vienkārši no zila gaisa, man būtu jārast par kādu uzņēmumu, mēs redzam, mums būtu jāspēj saprast, cik viņam ir liela aktīva bāze. Cik ir pašu kapitāls, cik uzņēmums ir aizņēmies, cik viņš spēja pacelt, cik ilgu gadus viņš var vispār arī ņemt kredītus, un tad es varēšu nokomentēt jums, nu, es domāju, Altuma darbinieku pāris dienu laikā diezgan precīzi atbilst vai neatbilst šim brīžu modeli. Nu, tā būtu godīga atbilde. Paldies, paldies, Rēna, Alī bija atbilde. Mārtiņam ir komentārs par attīstītāju apetīti, lielumu, mazumu. Tu domā īrstam kontekstā? Droši vien mēs tagad nesāksim runāt par visu. Tā. Nē, nu, ja tev ir komentārs, tad ir, ja nav, arī labi. Tātad attīstītāji Rīgā ir gatavi būvēt īrstnāmus. Attīstītāji nav gatavi būvēt īrstnāmus reģionus. Tas ir pirmais punkts. Nu, vienkārši tie ir no biznesa risku viedokļa un no teiksim, likviditātes viedokļa un no maksātspējas viedokļa. Atslēgas jautājums ir jaunais īres likums, jo nu šobrīd, teiksim, nu, vienkārši, tā jūs labi zināt, īres likums ir pieņemts 90. Gadu sākumā, un faktiski nav iespējams panākt telpu atbrīvošanu īres maksas nemaksāšanas gadījumā, un tiesāšanās par īres maksu mēdz ilgt līdz 3 līdz 5 gadus caur visām instancijām, tā kā tas ir pats atslēgas jautājums. Un atrisinot šo īres jautājumu var... Es domāju, ka pavaras iespējas arī sadarbībai starp pašvaldību un attīstītājiem Rīgā, lai nodrošinātu, teiksim, subsidētus tīras dzīvokļus tādām sabiedrības grupām, piemēram, jauniem skolotājiem vai policistiem, tam līdzīgi, kas ko pašvaldībā būtu visu manas atbalstīt. Paldies, Mārtiņ, par komentāru. Jā, es gribētu iet tālāk un dot vārdu mūsu nākamam attālinātam. Ilmārs Millers ir ar mums. Ilmār, tāds komentārs vēl viens no biznesa, kā reiz ir Ilmārs ar mums. Tā, sveiki, es esmu vai neesmu bildi neredzam. Dzirdēt varam, bildi neredzam, bet Ilmār, jā,
Tu kā reiz pārstāvi uzņēmumu nozara, īres tirgu strādājat. Ja var pēc iespējas īsti tavi kādi ieteikumi, kā pilsētai pietiekam korekti atbalstīt īres tirgu, īres attīstītājs Rīgā? Ja var, paldies. Jā, katrā ziņā visdrīzāk es esmu viens no tiem mazajiem attīstītājiem, kuri vairāk un mazāk rūpējas par vēsturisko namu atjaunošanu. Un pēdējos 10 gados ir saguldīti 30 miljonu eiro. Visi īres dzīvokļos, respektīvi bez izņēmuma, strādājam tikai ar īres tirgu. Un varbūt esam drusku unikāli šajā ziņā Latvijā, jo kā arī iepriekš minēja runātāji, kad Latvija ir tā kā tircēja tirgus un lielākā daļa cilvēku vēlas dzīvot, respektīvi savos īpašumos, to īres uztver kā kaut kādu pagaidu risinājumu vai tam līdzīgi. Mūsu pieredze rāda, kad nē, kad tas nevienmēr tā ir, un kad ir īrnieki, kas pie mums dzīvo 10 gadus un ilgāk, un respektīvi ir svarīgi saprast, kur viņi dzīvo, kā viņi dzīvo, un lai viņi to vispār var atļauties. Ja viņi to nevarēs atļauties, tad arī mūsu darbam savā ziņā jēga nebūs. Manuprāt, mēs esam tik maz tādēļ, ka tiešām problēmas ar matemātiku šajā segmentā. Un tās peļņas normas, interesē privāto kapitālu, protams, dzīvokļu tirdzniecībā ir daudz, teiksim, tā pievilcīgāk. Tas gan nenozīmē, ka šo jautājumu vajadzētu tā kā pamest un atstāt, lai visi iet savā vaļā. Es domāju, ka uzņēmēji interese ir, es arī Mārtiņu vanāk dzirdēju, ka attīstītā ir gatavi investēt īres dzīvokļos. Un es varbūt pateikšu dažas savas lietas, kur manuprāt, tai mūsu pieredzē varētu pašvaldību vai valsts padarīt to visu interesantu. Un sāksim ar to, ka tās iznomātāja un īrnieku attiecības sākās jau krietni pirms īres līguma noslēgšanas. Tas ir tajā brīdī, kad tā māja ir jāsāk būvēt vai no mūsu gadījumā renovēt. Un padarot šos noteikumus, tā sakot, konkrēti spējīgākus, galva produkts būs interesantāks un tie iedzīvotāji varēs vairāk atļauties. Un mēs savā ziņā tuvosimies tam pieejamam. Un šeit jau pašvaldība un valsts var darīt diezgan daudz, kaut piemēram saīsinot būvniecības laiku, ko mēs redzam kā lielu problēmu un kur Rīga arī krietni zaudē konkurējot ar Tallinu vai Rīgu, tām pašām Baltijas galvas pilsētām, ja, kad jo ilgāk būvniecības laiks, jo dārgāks investīcijas, noteicīgi dārgāks gala produkts un atkal aizjām prom no tā pieejamā māja. Tas ir viens būvniecības laiks gan pašvaldības, gan ekonomijas ministrijas, ka tā otrs varētu būt arī tas, teiksim, tas lietotājs ar dažādām programmām. Tiešām tā, lai nebūtu tā, ka ir tās veiksmīgās mājas un neveiksmīgās mājas, un pašvaldība kaut kādā veidā subsidē veselas mājokļas vai rajonas, kas tiek veidot par tādiem tā kā sociāli mazāk pievilcīgiem, un tad tie veiksmīgie dzīvokļi pie tiem veiksmīgajiem. Un tur ir vairākas metodes, domāju, ka viņas Eiropā visas ir zināmas, gan ar daļēju dzīvokļu dotēšanu, gan ar nodokļu atlaidēm, gan arī, ja Matiņš pieminēja, ja pašvaldība nomāt visu ēku no privāta attīstītāja, un tad arī pats tur noteikti, ka tā ēkā dzīvokļu. Un ja tam visam ir kaut kāda matemātika, tad es domāju, tur attīstītāji būs ar mieru savus līdzekļus, arī aizmēnības līdzekļus ieguldītas. Nu, tas tāds īsumā desmit gadu pieredze man rāda, ka mēs līdz cim jūtamies tādi diezgan vienkārši tajā īres tirgu, tieši īres nama būvniecības tirgu. Ja? Teiksim tā. Ilmār, ja var vēlreiz tev mazliet lūk precizēt to saīsināt būvniecības procesu, ko tu ar to domā? Uz kā rēķina? Kas ir tie elementi šobrīd tie? Es domāju, ka pašvaldībai statistika ir no būvniecības ieceres iesniegšanas pašvaldībā līdz nodošanai ekspozīcijā.
mēs visi zinām, ka būvniecība ir diezgan finansiāli ietilpīgs posms, un process, respektīvi, un katrs tas posms, katrs, teiksim, mēnesis un pat pusgads ir ārkārtīgi svar, un tas arī veido to gala izmaksu. Un, manuprāt, Rīgā, man precīzi statistikas nav, es ceru, ka pašvaldībā tā statistika ir, kad mums salīdzinot ar Viļņu un Tallinu ir visilgākais tas posms, kurā notiek būvniecība. Labi, sapratu, jā. Un... Mēs esam tajā arī visdārgāk, jā. Jā, un tas otrs? Mēs varam ar vēsturiskām mājām, bet nu, tikai vēsturiskajā centrā, nu, mums, es zinu, ka mēs varētu labāk, teiksim, tā strādāt un vieglāk, ja mums būtu lielāk pašvaldības, teiksim, pretim nākšana. Sapratu, jā. Paldies. Ir kādi karsti jautājumi Ilmāram no nozars attīstītājiem? Ja nav, paldies Ilmār, paldies, ka biji ar mums. Es gribētu dot vārdu nākamajam. Mums panelī vēl daži cilvēki, Elmārs Martinsons, Sijā Rīgas nama pārvaldnieks pārstāvis. Mums tāds līdzinējais nama pārvaldnieks arī bijis tāds sadarbības partners, domājot par tādu kompleksu renovāciju. Tagad arī ir liela uzstādījuma visticamāk uzņēmumam. Varbūt kāda ir tā šī brīža situācija īsumā, kurā virzienā jūs dodaties, jā, Elmār, ja var īsi pavisam tiešām. Jā, paldies, Gudo, es redzu pulksteni, jā. Un paldies par iespēju piedalīties, un tiešām labdien visiem visumā, un šeit uz vietas klātesošajiem Rīgas nama pārvaldnieks, neapšaubām Rīgas nama pārvaldnieks ar saviem vairāk kā 160 tūkstošiem klientu, aptuveni 4 tūkstoši mājām, dienā saskarās ar to, kad ir šīs ēkas jāuztura, un mēs redzam tās problemātikas. Mēs redzam ne tikai to, ne mājas lietā esošo noteikto padomu laikās, kā jau šeit ieskicējās, šo māju dzīves ciklu termiņu, šie 60 gadi, 40 gadi, bet mēs redzam šo reālo stāvokli. Un protams, Rīgas nama pārvaldnieks savā darbībā aktīvi iesaistījās šajās pašvaldības veiktajās programmās. Aktīvs bija arī jau 15. Gadā sākot strādāt ar Altuma projektiem, un varētu teikt, tas realizējās tādā no Altuma projekta viedokļa, vairāk kā 140 pieteikumi, 100 projekti šobrīd procesā īstenojās, liekas, ka daudz, tad pašā laikā, ja mēs paskatāmies uz mūsu portfeli, nu tas ir salīdzinoši, tas ir par maz. Un atkal mēs atgriežamies pie tās diskusijas, ka šeit skan, kas tas ir, ko mēs darām ar šiem siltināšanas projektiem. Ja? Un to, ko mēs redzam, kad ir jāskatās uz priekšu, uz padziļinātu pilnvērtīgu, mēs saprotam vārdu renovāciju, šo mājas teikt, nu, pārbūvi, ja tā mēs saprotam. Tad viss komunikācijas jumts, logi energoefektīvi, lai mēs būtu, un lai tas būtu komfortabls, pieejams mājoklis. Pats uzņēmums šobrīd, es teiktu, es domāju, ka viņš ir pārmaiņu procesā. Šobrīd uzņēmumam ir gan jauna vadība, gan attiecīgi padome, kas nekad līdz šim nav bijusi. Šobrīd uzņēmums strādā pie stratēģijas paralēli. Šobrīd arī uzņēmumam vienlaikus arī tiek vērtēt Rīgas pilsētas līdzdalību šajā uzņēmumā, bet uzņēmums redz savu attīstību. Arī šobrīd jau, kā šodien tika jau pieminēti šiem saucamie Eiropas Savienības, šis Renovation Wave ietvaras, jā, un tā ietvaros pāris nedēļas atpakaļ notika prospekta seminārs, un tā ietvaros, atsaucoties uz Rīgas domu ārlietu departamentu, mēs jau tikāmies un diskutējam, kādi pieejamie līdzekļi būtu kompleksi šīs Rīgas mikrorajons, kā jau arī pētījumā tas parādījās, kurus vairāk ir iedzīvotāju, nu, renovācijai, pārbūvē, un kādi šie nosacījumi varētu būt, un piedalījās arī Labīf pārstāvis, kurš dalījās ar savu pieredzi citās Eiropas Savienības valstīs, un vedināja mūsu domu tādu, kad ir jāveido kāds kompleks mikrorajonā, kāda kompleksa ēka, kur tiek ne tikai tām ēka atrenovēta, bet arī tā piekritīgā teritorija labiekārtot, kas būtu tas, nu, kā saka, burkāns, lai arī pārējie iesaistītos un meklētu šos risinājumus. Esot šajā pārmaiņu procesā, skatoties arī uz uzņēmumu stratēģiju nākotnē, nu, pirmkārtām ir jāsaprot paša RNP Rīgas nama pārvaldnieka vieta. Un redzot šos jautājumus globālos, kā to mājokļus attīstīt, es teiktu,
kad Rīgas domē ir četras, varētu teikt, radnieciskas kapitāla sabiedrības, kas veic apsaimniekošanu, savā ziņā arī kaut kāda būvniecība. Ja. Iespējams, kad Rīgas nam pārvaldnieks ir tā platforma, uz kuru Rīgas doma var balstīties jau skatoties šādu kompleksu, esošo dzīvokļu māju renovāciju. Tas būtu tāda varbūt viena ideja, un tās mūsu sajūtas esot šajā piedāvājot, ejot pie iedzīvotājiem kopsapulcēs, reklamējot Altumu, aicinot pieņemt kopībām lēmumus, aicinot veidot biedrības, lai varētu šo finansējumu piesaistīt, mēs redzam, ka ir nepieciešams produkts. Nevis viens produkts, bet vairāk produktu, no kuriem šie iedzīvotāji, dzīvokļu īpašnieki spētu vienoties un redzēt, kur viņi varētu iesaistīties, ņemot vērā visu, gan sociāli-ekonomiskos, gan dažādos šos te aspektus. Tas no šiem īsumā no manas puses. Paldies. Jā, paldies par to droši vien, par to kompleksās idejas tālāk nešanu. Tas jau ir tāda iestrāda, ko, kā teikt, uzņēmumā jau darīja, un tā kā tas iet uz priekšu, un tiešām tā produktu dizains, tas bija viena no tēzēm, un prieks dzirdēt, ka tas ir joprojām, respektīvi ir jāspēj piedāvāt konkrēti spējīgas, nu, kā teikt, salīdzināmas un saprotamas īpašniekiem lietas, lai viņi spēj pieņemt labus lēmumus un tos var ātri īstenot. Jā, paldies, Elmār. Kāds jautājums uzreiz Elmāram? Karsts jautājums, nav jautājumu, paldies. Nu, tajā noslēdzošajā fāzē es gribu dot vārdu atlikušajiem panelistiem, varbūt viesturs no pētījuma puses. Mēs ar tevi sākām šo diskusiju veidot ar tevi un kolēģiem. Kaut kad vasaras vidū par to domājām, mēs nu, tā kā esam to īstenojuši. Varbūt tev tāds kopsavilkums dzirdot to, kas ir, un tad ļausim nu, mūsu attiecīgās, kā teikt, jomas politikas virzītājiem varbūt kopsavilkt savus tādus secinājumus. Ja? Nedzird kaut kā. Te nāc, te, Cerver. Te nāc. Elmārs izpārkuma atbildes uz jautājumiem. Es ceru, ka tur būs, jā, nu, ņemot vairāk, ka mūsu laiks ir netni pārtērēts, varbūt tikai īsumā. Tas, kas mums likās būtiski arī, ko mēs dzirdējām, ir tas pats, ko mēs esam jau teikuši, pirmkārt, ir nepieciešams audits par teritorijām, kurās ir nepieciešams renovācijas un kurās teritorijās nav vērts to darīt. Numur divi ir nepieciešams pildprojekts par to, kā izskatīsies šī kompleksā renovācija. Ja pretēji gadījumā mēs katrs runājam par savu, viens runā par siltināšanu, otrs runā par ārtelpu, trešais runā par, es nezinu, tur labie kārtoja kāpiņu telpās un ceturtais par finansējumu. Jā, mums nepieciešams pildprojekts, kas iemieso šajās zonās, ko nozīmē mikrorajons, ko nozīmē dzelzceļa loks un ko nozīmē centri. Jo tas nav viens un tas pats, un tas nedarīs nekāds, tas nebūs aspirīns. Nekādā gadījumā mēs esam pietiekoši sarežģītā situācijā, ņemot vērā ar iedzīvotāju vēlmēm, un tā skaitā neutralitāte, kā ir nepieciešami trīs pilda teritorijas un pilda projekta katram no šiem, tā teikt, tipoloģijām. Tas ir viens. Otrs, man liekas, būtu nepieciešama daudz ciešāka sazoba starp Daudarkunga minēto jautājumu par to, kādā veidā cilvēki sasniedz mājokli un kādā veidā viņi sasniedz teiksim, darba vietu un sociālos pakalpojumus, kas, manuprāt, līdz šim tajā viendimensionālā renovācijas projektā vispār netiek skatīts. Jā, viņš tiek skatīts pa vertikālēm, un tas, manuprāt, ir zaudēts laiks. Un ceturtā būtiskā komponenta ir šis, teiksim, nu, kur es atļaušos varbūt redzēt to sociālā mājokļa jautājumu. Es neesmu drošs, ka privātais tirgus spēs atrisināt to vajadzību, kas patreiz ir, un mēs zinām piemērs gan, kas ir Somijā, kas ir Austrijā, kad pašvaldība var, kā Mārtiņš minēja, vai nākt kā enkura partneris, kā nomnieks vai kā attīstītājs, un var redzēt šo mājokli un pielikt savu plecu iekšā. Es domāju, ka tas ir pietiekoši būtisks jautājums, kur varbūt tirgumu pat īstenībā nodarēt, ja valsts nākt un pašvaldība nākt ar savu garantijām. Un piektais būtisks komponents, ka mēs redzam, ka 70% no iedzīvotājiem ir mikrorajonos, un šis jautājums nedrīkst tik atstāts savrupi, un kad mēs nosatam reģionus par pilsētu, es domāju, ka tas nav tālredzīgs redzējums, ņemot vairāk, cik IKP veidojas Rīgā, tā kā tas būtu no manas puses.
Paldies, Viestur, par tādu īsti tiešām un kodolīgu kopsavilkumu. No savas puses, papildinot to kopsavilkumu sadaļu, es domāju, ka mēs gribējām dzirdēt tādas refleksijas par tām idejām un tēmām, kas ir bijušas aktuāls gan pirmsvēlēšana politikā, gan tās idejas, kas ir ierakstītas Rīgas domas šī brīža vadības rīcības plānā, gan arī paust, nu, varbūt savu tādu, kā jomas profesionāļi, arī tādu skatījumu par lietām, par kurām, nu, kā teikt, mēs esam atbildīgi, tad par pilsētvidi, par pilsētvidas kvalitāti, un šķiet, ka guvām šeit apstiprinājumu, ka lietas ir pietiekami kompleksas, tas būtu varbūt viens tāds vislielākais tāds secinājums, un ka ir jāturpina, nu, tāda ciešāka sadarbība. Varbūt tas ir tas, kā es to redzētu, ka tie nākamie soļi tiešām gan tāds politikas veidošanā, gan arī rīcībā, kas ir nemazāk svarīgi, vissvarīgākais, lai kaut kas arī notiktu, ir jāveido, nu, tādi ciešāki rīcības plāni. Un varbūt, nu, rezumēt šodien dzirdēto un varbūt ieskicēt to tuvāko nākotni, tad es dotu iespēju mūsu, kā teikt, nozaru vadošajiem politiķiem, nu, gan Rīga mēs dzirdējam, gan kā attīstības, kā teikt, no attīstības viedokļa ir ļoti svarīga šī mājokļa tēma, gan mājokļas kā vide un kā sociāls, kā teikt, instruments veidot un pilnveidot mūsu sabiedrību. Tā kā es dotu vārdu abiem atlikušajiem, nu, cik plaši, cik gāri, es atvainojos, ka neiekļāvāmies trīs stundās, bet nebija viegli tiešām, jā. Paldies. Lūdzu, jā, vārds Ines vai Edmunds, jā. Jā, tiešām paldies par šodienas diskusiju. Daudzas lietas noteikti paņemšu līdzi. No tiem vēstījumiem, ko gribēju pateikt, es varbūt iesākšu arī to, ar ko es jau atnācu uz šo diskusiju. Un tas varbūt skatās no tāda backcasting perspektīvas, jeb skatoties no mērķiem, kur mēs gribam būt, piemēram, 30., 40. un 50. gadā, un skatoties, vai process, kā mēs tur ejam, nacionāli un Rīgā ir atbilstošs tiem mērķiem, kas mums ir, piemēram, Nacionāla attīstības plānā, stratēģijā un citur, pieejams mājoklis visiem, kvalitīvs mājoklis visiem, vides mērķi un viss pārējais. Un, ja to analizē, tad droši vien atnākot jau šo diskusiju, skaidrs, ka tur ir daudz robu, kas mums, principā, liedz nonāk pie tiem mērķiem. Un tāpēc, jā, droši vien tas, kā es skatos to situāciju un atbildību, mums politikas pusē ir noņemt visu to šķēršļus, kas šobrīd stāv, ceļā tam, lai mēs varētu ar mājokļiem īstenot tās plašās sabiedrības intereses, jā, klimatneutralitāti, sociālo aspektu, arī ekonomikas attīstību un varbūt pat citus aspektus. No šīs dienas diskusijas varbūt pa vienam no tiem šķēršļiem, es domāju, ka ļoti būtisks aspekts ir tiešām finansējuma plūsma. Te, es domāju, noteikti ir nepieņemama, ka Rīga nav izmantojusi maksimāli visas iespējas, kas ir bijušas pieejamas, ja ir. Jeb kādi attīstības banku piedāvājumi, tad mēs noteikti saredzam, ka pašvaldībai ir maksimāli jāstrādā, lai tas nonāktu vai pie attīstītājiem, vai pie īpašniekiem, renovācijām, vai citos veidos, nu, veidot programmas, kur tās finanšu plūsmas, kas kopumā ir gatavas tādās ilgtermiņa investīcijās ieguldīt, lai tās maksimāli nonāktu arī šeit Rīgā. Par to nedaudz komentējot, noteikti svarīgs arī fondu finansējums. Es noteikti piekrītu varam tajā vienā punktā, ka ir svarīgi arī padomāt par renovācijām. Varbūt neesmu tik optimistiski, ka mēs jaunas mājokļus varam būvēt tikai ārpus Rīgas, domāju arī Rīgā. Nu, tie daudz parādījās, ka tā ir būtiska problēma un būtu ļoti vērtīgi. Mums būtu garantijas citi instrumenti arī Rīgā pieejami arī būvniecībai, ne tikai renovācijai. Un par vidas mērķiem, protams, arī mēs saliekam daudzas šīs perspektīvas, tad noteikti mēs nevirzamies ar esošiem instrumentiem uz tiem mērķiem, kas mums ir jāsasniedz. Es domāju, jau 30. Gads ir daudz izaicinošāks nekā tas, ko mēs šobrīd daram mājokļu sektorā. Skaidrs, ka es salīdzinu ar transportu, ko mēs pieminējām, vai arī, nu, piemēram, vēl lauksaimniecību, ko varētu minēt klimata jomā, tad mājokļi tomēr ir tā joma, kur tehnoloģijas ir gatavas, kur tiešām nepieciešams finansējums. No tā visa, kā mēs varam varbūt Rīgā palīdzēt, un varbūt jau tagad iesāko to sadaļu, kas šajā diskusijā palīdzē. Un pirmais, ar ko mēs jau nācām, principā jau kampaņā, ar to, ka Rīgai ir nepieciešama mājokļu politika. Nepieciešama mājokļu politikas programma, kas dod stabilitāti, paredzamību, kas tad, nu, ir iespēja gan attīstītajiem prognozēt ilgtermiņu plānus, gan arī varbūt palīdzēt
maksimāli efektīvi novirzīt tos ieguldījumus un padomāt par daudziem no tiem aspektiem, ko mēs šodien pārnājam, lai mēs to izdarām nu, pēc iespējas labāk, pēc iespējas atbilstošāk pilsētas interesēm. Kas attiecas uz to tirgus iespēju šo visu nodrošināt? Nu, atkal laikam tas pats komentārs, ka noteikti pašvaldībā jāuzņemas daudz lielāka loma. Es noteikti esmu gatavs jā, skatīties uz visiem tiem instrumentiem, ko šeit minēja attīstītāji pārstāvi, bet vienlaiks varbūt līdzīgi kā varam gadījumā neesmu tik optimistis, ka nu, tur nebūtu kāda lielāka loma arī pašvaldībai. Bet, protams, ka man var pārliecināt, ja mēs nostājamies tā mērķa ceļa ar citiem līdzekļiem, tad jo vienkāršāk, jo labāk. Un tad pašā noslēgumā varbūt jāvarētu minēt, jā, ka šobrīd Rīgai droši vien ir jāuzņemās arī tā loma, kas tradicionāli lielajām pilsētām ir. Mēs daudz skatījāmies lielo pilsētu piemērus, kur Rīga izmēģina kā pirmā dažādas inovatīvas instrumentus, varbūt skatoties uz nezinu, iespējām nākotnē arī zaļās obligācijas piesaistīt tieši pilsētām, varbūt Eiropas Savienības finansējums, kas iet tieši pilsētām, kas vien tāda opcija, kas tiek apsvērta. Tā ka mēs redzam noteikti, ka Rīgai ir jāuzņemas aktīva loma, lai tos mērķus mēs, ja ne pilnībā sasniegt, tad vismaz būtu izdarījuši visu maksimumu, lai tas notiktu. Paldies, jā, paldies Edmundam. Ines, varbūt tad tāds, tā kā varbūt noslēdzošais, un tad skatāmies, vai dodamies turpināt darbus, varbūt, jā, Ines, lūdzu. Jā, paldies, un tiešām paldies par ļoti vērtīgu gan prezentāciju, gan pētījumu, gan arī visu ekspertu viedokļiem, ļoti gan makro līmenī no Eiropas puses, gan valsts līmenī, gan dažādu partneri. Tā kā es domāju, mēs tiešām 3,5 stundās esam bijuši ļoti produktīvi šo visu apkopot. Un no manas puses, protams, piezīmē ļoti daudz nu, jautājumus, kas mums joprojām ir neatbildēti, jo, nu, protams, kā mēs visi zinām, mēs šajās kurpēs esam apaļo mēnesi, bet šis mēnesis man ir pārliecinājis, ka kopā ar kolēģiem tādiem kā Edmunds Cepuri, Cālī, Turlā, Selīna, Vancāne, mūsu politisko vadību, gan Mārtiņa Staķi, gan Vilni Čirsi un visiem pārējiem, mēs spēsim diezgan daudz labas lietas izdarīt Rīgai, jo tā apņēmība un enerģija un spējas ir tiešām milzīgas. Tīri par attīstību, man liekas, ka mums kopumā būtu, tā kā man arī šokē šie skaitļi, kad Rīgā iedzīvotāju skaits aizvien samazinās. Man liekas, ka tas viens no mūsu 5 gadus mēķiem būtu nu, jāapstādīt šī līkna un jāskatās, kā mēs viņu audzējam, kā mēs Rīgai piesaistam vairāk iedzīvotājus, varbūt no Latvijas reģioniem, varbūt no citā pasaules reģioniem, kas Rīgu redz kā pievilcīgu vidu, kur dzīvot. Tā kā mainīt, apstādināt to, nu, šo tendenci, man liekas, tas ir numur viens, jo mums ir vajadzīgi cilvēki, kas šeit dzīvo, strādā, patērē, iet uz kafēnīcām. Tīri jau tā praktiski. Es arī, man prieks bija dzirdēt šodien, ka Rīgas nama pārvaldnieks mainās. Manuprāt, tas bija ļoti, arī Rīgas nama pārvaldnieks var būt ļoti vērtīga organizācija, ar ko šīs pārmaiņas tiešām ļoti ātri vai ātrāk izdarīt Rīgā. Jo no pieredzes runājot, no, tie iedzīvotāji, pašiem pietrūks kompetences, lai saprastu altumu instrumentus, lai saprastu visas finanšu iespējas un būvniecības procesus. Un šie, nu, ne Rīgas nama pārvaldnieks, bet arī citi nama apsaimniekotāji, kas ir profesionālas organizācijas, varbūt šis mēdījis starp iedzīvotājiem un savu mājokļa padarīšanu nu, kvalitatīvāku. Un šeit es domāju, ka pašvaldības nu, funkcija ir gan izglītojoša, gan informatīva, gan konsultējoša, arī klāt ne tikai visiem instrumentiem, par ko Edmunds minēja jau, bet tīri arī jau izglītot iedzīvotājs mudināt, viņš izmantot visas iespējas, kādas ir, un pateikt priekšā, kas ir jādara, jo tas būvniecības procesā nav pats vienkāršākais. Un pēdējais, ko es gribēju pateikt, jau pavisam tā kā piezemēti, kas jau šobrīd sācies no novembra, man ir otrs prieks, ka mums arī būvvalde mainās un būvvaldes
Vadība jau ir izstrādājusi veidu, kāds varētu būt, kāds ir, un palaist zaļo koridori, attiecīgi samazināt laiku, ko būvniecībai prasīs projektu saskaņošana. Šobrīd eksperimenta kārtā tās būs uz trešās grupas ēkām un 100 plus dzīvokļu ēkām, gan meta stadijas fāzē, gan arī vēlāk uz būvprojektu saskaņošanu. Un ar nākamo gadu tas ir arī plānots pielikt klāt, mēģināt arī saskaņot inženieru tīklu komunikāciju turētājus. Tā kā ļoti praktisks solis. Mums jau ir pirmie testētāji šim zaļajam koridorim, un es domāju, ka no šādiem te lieliem un maziem soļiem mums ir jāiet uz priekšu un jāpadara Rīgā par ļoti pievilcīgu dzīvesiet. Un vēl pēdējais, ko mēs tīri labi atklājām. Vakariem mums bija diskusija līdzīga, bet tikai par Vecrīgu. Mēs piezūmējām Vecrīgu un mūsu pašvaldības sasaisti, un mēs nosacinājām, ka par publisko ārtelpu atbild pašvaldībā varbūt kādas 6 līdz 7 organizācijas dažādas, un tāpat laikā tādu kobildi neredz neviens. Un tas ir arī kaut kas, ko mēs redzam kā iedzīvotāji, mēs pēc tam tās sekas redzam ikdienā, mēs nesaprotam, kāpēc kaut kādas elementāras lietas Rīgā netiek darītas vai netika darītas. Publiskā ārtelpā ir bijusi atstāta novārtā. Un šeit mēs arī ķeramies, jau vērsim pie ragiem, mēs izveidosim publiskās ārtelpas un pilsētu vidas komisiju, kur pie viena galda apkoposim visus departamentus, izpildu direkcijas, pilsētu būvniekus un, kā lai saka, un arhitektus. Par to un šim jautājumam ķersimies klāt. Un mēs redzam arī, ka Alija Turlā varētu būt viens no ļoti vērtīgiem šādas te komisijas vadītājiem. Šis vēl nav oficiāli, bet es ceru, ka nākamnedēļ tas būs, un mēs varēsim arī publiskai ārtelpai pieķerties tā nopietnāk, ja šis līdz šim nav darīts. Paldies. Nu jau tas ir gan pilnīgi oficiāli, no jūs, kā teikt. Nav nobalsots. Tādā ziņā, jā. Paldies par kopsavilkumu un tādu redzējumu. Vai ir kādi jautājumi no auditorijas šobrīd mūsu komentārs? Lūdzu, Mārtiņ, tad noslēdzošie komentāri no auditorijas, ko mēs esam dzirdējuši no auditorijas, kāds ir viedoklis? Mums ir bijušas 3 aptaujas, un 3 aptaujas laikā mums ir arī tāda nedaudz atbilžu puduri veidojušies, un tad pirmais jautājums bija, kura apkaimē Rīgā varētu dzīvot jauna ģimene ar bērniem, un tad mēs redzam, kādas apkaimes varbūt ir izvirzījušās pa priekšu skanstē, ir vēl plus balss, ja viņa ir skamste dažreiz. Tātad šis bija pirmais jautājums, tad varbūt ir kādi secinājumi. Otrais jautājums ir, kā vērtēt mājokļu kvalitāti Rīgā, un mēs šodien noskadrojām, ka auditorija ir diezgan negatīva, lai gan bukletā mājoklis īsi kodolīgi virtuāli, mēs uznājām, ka tomēr tā kvalitāte ir vērtējama kā 44% pozitīva, tātad šodien varbūt specifiskāka auditorija. Un tad pēdējais jautājums, kur sabiedrībai bija iespēja, vismaz tiem, kas apmeklēja šo semināru un šo konferenci, bija iespēja atbildēt, kāds ir pirmais solis, kas jādara Rīgā, lai jūs varētu teikt, man ir ideāls mājoklis? Un, protams, atbildes, tad mēs varam vienkārši pielāgot jautājumam. Droši vien vajadzētu patīkamākus pagalmus, lai dzīvojamā vide būtu ideāla. Jāapzinās, ka dzīves kvalitāte ne tikai mājoklis ir atslēgas attīstībai, ja atslēga Rīgas attīstībai ir vajadzīgs kompleks mājokļu programmu un rīcības plāns. Un, protams, sasniegt vajadzīgos pakalpojumus ātri un ērti, un tad, kad zeme piedarīs mājai, varbūt ir kādi komentāri par šīm atbildēm. Paldies, pieņemsim to zināšanai. Paldies auditorijai, kas sekoja līdzi un iesaistījās. Paldies klātsošiem, paldies paneļiem, pirmajam, otrajam un arī noslēdzošajam. Ar šo šodienas, kā teikt, darbu mēs
mēs finišējam, bet, nu, kā mēs redzējām, tēmas, aktivitātes, darbības, projekti dažādos līmeņos notiek un visticamāk notiks arī turpmāk. Tā kā paldies visiem un uz veiksmīgu tālāku sadarbību. Paldies!